Hersonā spoža saule, pie teātra Ukrainas karogi un plakāti, kas vēsta, mēs esam atgriezušies, mīlam un gaidām jūs. Bet debesis virs pilsētas šodien ir ļoti nemierīgas. Tāpēc ar teātra galveno administratoru Aleksēju Mogilevski līkumojam dziļāk ēkā un vispirms caur pašu centru, lielo skatuvi, kuri jau ilgi ir bez aktieriem un publikas. Lūk, tā ir pārvērtusies humānās palīdzības centrā, kur pieņemam un cilvēkiem izdalām paciņas. Nu tāds, lūk, tagad izskatās teātris. Kastēs un maisos ir drēbes, medikamenti, pārtika. Tas viss nonāk vietējiem iedzīvotājiem. Nu lūk, atkal viens uzlidojums, atkal sprādziens. Tā, ejam tālāk. Turpinām ceļu gaiteņu labirintos. Kāpnes ved lejā, tur, kur agrāk bija teātra noliktavas, kur nec aktieri, nec skatītāji pat neiedomājās ielūkoties. Bet tagad te viss pielāgots izrāžu atmosfērai. Telpa ir mazāka, bet ir mājīgi un galvenais – droši. Lūk, kā mēs to saucam – mākslas centrs patvērtnē. Izrādē gatavojas Hersonas teātra orķestra galvenais diriģents Artjoms Filenko. Ir ļoti grūti, jo lielākā daļa orķestra mūziķu ir izbraukuši kur nu kurais, vai citur Ukrainā, vai uz ārzemēm. Un ir palikusi ļoti maza daļa. Šodien jūs redzēsiet, ka esam savākuši tādu grupiņu, kuru turpina strādāt ar mazām formām. Saprotiet, tas ir līdzīgi kā tad, kad sāp mugura, 20 gadus no vietas. Sēdēt vai stāvēt sāp. Tas nav gluži tā, ka pierodat, bet jūs savā galvā vienkārši izveidojat tādu telpu, kurā to visu pārvēršat it kā par sapni. Citādi nevar. Kad šauj, mēs sev vienkārši sakām, ka ir tāds laiks un pagaidām neko citu nevaram darīt. Biļetes uz izrādēm ir par ziedojumiem. Tās pērk internetā, jo kases šādos apstākļos nestrādā. Un cilvēki, riskējot nokļūt apšaudēs, nāk ne tikai no pilsētas, bet brauc arī no attālākiem reģioniem. Īpaši tie, kuri kādreiz Hersonā dzīvojuši. Mēs atbraucām atbalstīt savus kolēģus. Esam arī noilgojušies pēc teātra, pēc savas vietas, dzīvokļa. Ir ļoti bail, bet vienalga sirds vēl uz mājām. Tāpēc tad, kad ir iespēja, vienmēr iebraucam Hersonā. Un drīz jau sākas. Šodien programmā ir Ukrainā pazīstamās rokgrupas Skriabin solista Andrija Kuzmenko Dairads vakars. Viņš pirms teju 10 gadiem gāja bojā auto avārijā, bet viņa dziesmas bija patriotisma un cilvēkmīlestības pilnas. Kuzmenko arī nevārījās no skarbākiem tekstiem par pašmāju likstām un jau toreizējo Krievijas agresiju Donbasā. Tā ir pusotra stunda dzīvības spēka un aizmiršanās. Kamēr augšā iespējams svilpis un dunējas kāds kārtējais Krievijas izšautais lādiņš, mēs to neesam dzirdējuši, jo mūzika te lejā ir skaļāka par ieročiem. Bet vēl pirms atkal izkāpjam virzemē – himna, stiprinājums, ar ko šajā laikā Ukrainā noslēdzas vai katra tikšanās un katrs visbiežāk pazemes koncerts, jo mākslinieki tā vienkārši nepadodas. Ina Strazdiņa, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija no Hersonas, Ukrainā.